Latvija un Igaunija kopīgi iegādāsies vidējas darbības rādījus pretgaisa aizsardzības sistēmas. Tās kopā veidos Livonijas vairogu abu valstu gaisa telpas aizsardzībai. Kopīgs pirkums nozīmē mazākas izmaksas un labāku koordināciju. Plānots, ka sistēmu piegādes varētu sākties 2025. Gadā. Par šo līdz šim lielāko militāro iepirkumu kopš neatkarības atjaunošanas šodien kopā paziņoja Latvijas un Igaunijas aizsardzības ministri. Turpina Zanda Ozola Balode. Šonedēļ šī ir jau otrā Igaunijas aizsardzības ministra Hanno Pevkura vizīte Latvijā. Viens no tās mērķiem – kopīgs paziņojums ar Latvijas aizsardzības ministriju par abu valstu līdz šim vēsturiski lielāko kopīgo iepirkumu. Tiks iegādātas viena veida vidējas darbības rādījusa pretgaisa aizsardzības sistēmas ARIS-T. Abām kaimiņu valstīm ļaujot labāk koordinēt Baltijas valstu reģiona aizsardzību, kā arī ietaupīt budžeta līdzekļus. Kas ļaus maksimāli aizsargāt gan Latvijas teritoriju, gan mūsu iedzīvotājus, gan civilo un militāro infrastruktūru. Mūsu mērķis ir veidot slāņu veida pretgaisa aizsardzību, kur dažādu darbības rādījusu pretgaisa aizsardzības sistēmas ne tikai aizsargā objektus uz zemes, bet arī aizsargā cita citu. Un katras nākamais slānis palielina visas sistēmas noturību pret pretinieku iespējamām darbībām. Kaut gan iepirkumu vadīja Igaunijas eksperti, es gribu pateikties Latvijas ekspertiem un ministrijas darbiniekiem, kas arī iesaistījās. Šis ir ļoti svarīgs, ļoti liels iepirkums, un arī naudas summa ir liela. Svarīgākais ir tas, ka mēs iegūsim labākās iespējas par labāko cenu. Protams, mēs ņemam vērā arī līdzšinējo pieredzi no kaujām Ukrainā. Militārie eksperti apliecinājuši, ka šīs sistēmas labi aizsargā pret Krievijas rīcībā esošajām ieroču sistēmām. Tajā skaitā kaujas lidmašīnām, helikopteriem, spārnotajām raķetēm, kā arī spēja iznīcināt tuvās darbības balistiskās raķetes. Šīs spējas, ko nodrošina šī modernā pretgaisa aizsardzības sistēma, atbilst pilnīgi mūsu redzējumam, kādā veidā vajadzētu nosargāt vidējā līmeņa pretgaisa aizsardzības sistēmas Latvijas teritoriju. Pagaidām netiek izpausta plānotās iegādes summa, zināms, ka runa ir par 100 miljonu eiro. Šodien abu valstu aizsardzības ministrijas paziņoja par vēl vienu kopīgu vienošanos, proti nākamgad Lielvārdes gaisa spēku bāzē tiks izvietota NATO gaisa patrulēšanas misija. Tas plānots Igaunijas gaisa spēku bāzes renovācijas laikā. Lielvārdes gaisa spēku bāzē izvietos NATO gaisa patrulēšanas misijas kaujas lidmašīnas un visu atbalsta personālu, ko savukārt nodrošinās Vācija. Zanda Ozola Balode, Ainis Kupšs, Latvijas televīzija.